Evelīna ir 12. Klases skolniece Ogres valsts ģimnāzijā, un viņai šīs būs pirmās Eiropas parlamenta vēlēšanas, kur viņa piedalīsies. Kā dzīves meitene, viņa tas gaida ar patīkamu satraukumu. Tās būs mans pirmās vēlēšanas, un es vēlos izbaudīt to procesu un arī pārliecināties par to, ka es ievēlu kādu, kas tiešām varētu pārstāvēt Latvijas intereses. Tomēr RTV uzrunājot citus Ogres valsts ģimnāzijas skolēnus, noskaidroja, ka jauniešu vidū viedokļi dalās. Es domāju, ka es došos, bet man šīs vēlēšanas, teiksim, tā nav baigi aktuālās, un es baigi tā neiespīgst viņās, bet, nu, kas jādara, tas jādara. Es esmu dzirdējis, ka tādas notiek, bet pats īsti neesmu interesējies un šaubos, ka piedalīšos, bet varbūt, ja kāds pazīstamais vecāki vai radinieki piedalīsies, un tad es iespējams, ka balsošu jāpats. Lai gan statistika liecina, ka jaunieši Eiropas parlamenta vēlēšanās balso arvien vairāk, esot joprojām svarīgi viņus motivēt un izglītot par vēlēšana procesu. Taču īpaši lielu uzmanību jāpievērš tiem, kuri balso pirmo reizi, stāsta Eiropas parlamenta birojā Latvijā. Dānijas parlaments ir izpētījis, ka jaunieci neaiziet uz viņu pirmajām vēlēšanām, vai nelāk kāras tās būtu pašvaldība nacionālās vai Eiropas, iespēja, ka viņš aizies uz nākamajām, ir visai maza. Tāpēc tā ir mūsu kopīga atbildība. Jaunieši dabūt iekšā šajā vēlēšanu ritmā. Vairākās skolās jaunieši ar Eiropas vēlēšanām tiek iepazīstināti dažādos veidos, piemēram, iejūtoties paši kandidātu lomā, rīkojot debates un aizpildot aptaujas, lai noskaidrotu, kura kandidāta vērtības ir tuvākas. Tomēr, kā atzīst Ogres valsts ģimnāzijā, par spīti tam ir arī jaunieši, kuriem interesi par vēlēšanām nav. Aptuvēnei desmitā daļa ir tādi, kas ļoti interesējas pastiprināt par to, gan ģimenē, gan arī stundu laikās viņiem ir arī priekšstats par mūsu pārstāviem, politiskajām partijām un arī pašu procesu. Diemžēl ir arī tikpat liela daļa, kuriem tas neinteresē. Un tad nu, mūsu skolotāju pienākums ir ieinteresēt to vidusposmiņu, kuri vēl svārstās. Līdzīga situācija ir arī Rīgas 22. Vidusskolā. Skolotājs Kārlis Šilde RTV stāsta, ka arī pēc uzdevuma, kur vajadzēja iepazīties ar partiju programām, tika noskaidrots, ka lielai daļai jaunieši nav intereses vai izpratnes par vēlēšanu procesu. Skolotājs skaidro, ka skolās jau agrā vecumā būtu jāsāk par to runāt. Ir šobrīd nepieciešams nostiprināt šo sociālo un pilsonisko priekšmetu jomu, lai jau diezgan savlaicīgi skolēnos iestādīt šo te interesi par, un arī sapratni par sabiedriski un politiski būtiskiem jautājumiem un arī, protams, tiem jēdzieniem, lai viņi tā kā orientējās par to ap to terminoloģiju. Eiropas parlamenta birojā Latvijā RTV uzsver, ka svarīgi domāt par to, kā politiķi komunicē ar jauniešiem. Tāpēc Eiropas parlamenta vēstnieku skolu programmas mācību gadā jaunieši rakstīja stratēģijas politiķiem, kā viņiem komunicēt ar jauniešiem. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravnieks, RTV.